Re, viss ēters ir te! Pēc 30 gadiem, kas pavadīti Afganistānā, Latvijā beidzot izdevies atgriezties Sandrai Muhamedai, latvietei, kurai nebija ceļošanai derīga dokumenta, lai pamestu Talibu pārņemto valsti. Iesaistoties ārlietu ministrijai, Sandra saņēmusi Latvijas pasi un šodien kopā ar meitas ģimeni ielidoja Rīgā. Prieku par atgriešanos mājās gan aptumšo tas, ka Afganistānā joprojām atrodas divi viņas pieaugušie bērni un arī 17 gadus vecais dēls. Vairāk stāstāja Kīnca. Lidostā Sandru sagaida brālis Raimonds, kuru viņa nav redzējusi desmitiem gadu. Par Sandru Muhamedu Latvija uzzināja pērn decembrī, kad Latvijas televīzijas filmēšanas grupa viņu satika Afganistānā. Ja skatieties, te ir istaba, kur mēs astoņi cilvēki dzīvojam šeit. Tobrīd Sandra mita pie znota. Ar savu vīru Sabīru viņa iepazinās 1991. Gadā Rīgā. Viņš mācījās milicijas skolā. Aprecējās, Rīgā piedzima trīs bērni. Jaunākais dēls dzima Afganistānā. Pirms 4 gadiem Sandras vīrs nomira. Talibiem pārņemot varu, bēgļus traumas plūda prom no Afganistānas. Sandrai nebija pases, un viņa nevarēja izbraukt. Šodien tas beidzot ir noticis. Ir tikai esmu priecīga, ka nevaru vispār to visu pateikt. Jums visiem ļoti liels paldies ārlietu ministrijai, jums visi, kas šito darīja. Rīgā Sandra ieradusies ar meitas ģimeni. Šakila ir 4 bērni, viņa gaida 5. Latviski Šakila nerunā. Esam ļoti laimīgi. Šitā ir mazmeita Anaito, mazdēls Umi, Nevis, Melon. Šitā ir mana meita Šakila, mans znots Imam Ali. Sandras sirds sāp par otru meitu un abiem dēliem, kuri palika tur, jo pagaidām viņiem nav ceļošanas dokumentu. Jaunākajam ir 17 gadi, un viņi pat nedrīkstēja dēlu apķert uz atvadām. Lidostā, kad es ar savu dēlu nevarēju viņam nobučot, viņu nevarēju ar viņu vispār nedot tev tādu iespēju, lai tu varētu sievieti, kad vīri ietevu, viņš mans dēls ir. Talibani nedot tādu iespēju, lai tu varētu pie viņa pieiet. Atpakaļ ceļa vairs nav? Ne, tur vairāk vispār ceļa nav, lai varētu braukt atpakaļ. Ne. Tāpēc, ka tur nekas nepalika, nekas. Apstākļi ir ļoti drausmīgi. Ļoti nevaru vispār to izteikt. Labi, ka atgriežas Latvijā. Ja? Nu, vienkārši situācija tāda, kāda viņa ir tādā momentā. Nu, jāmeklē, kur visiem jā, dzīvo. Jā, tas pirmām kārtām ir. Teicu, ka es parkā gulēšu, vismaz, lai būtu Rīgā. Tā es pēc Rīgas noilgojos, vispār nevaru to pateikt. Kad man vīrs nomira, tad paliku pavisam vienu. Ar Sandru sazinājusies arī viņas jaunības draudzene, kur jau uzaicinājusi kopā līgot. Kopā nosvinēsim Jāņus, nosvinēsim, iesim uz parku, iesim uz mežu kopā staigāt. Pārsteigt par košo zaļumu, mazdēli jau priecājas par zālāju pie lidostas. Vēl daudz problēmu jārisina, bet Sandra beidzot ir atgriezusies. Aikīns Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.